Re, viss ēters ir te! Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars skatītāju vērtējumam nodotu pēc Aleksandra Čaka poēmas motīviem pirms 20 gadiem sarakstītās Imanta Kalniņa operas Matīs Kausu Bajārs pirmatskaņojuma koncerta izrāde. Abu meistaru satikšanās filozofiskā un vēsturiskā vēstījumā par personības garīgo tapšanu šogad ir simboliska, jo gan komponists, gan dzejnieks atzīmē apaļas jubilējs. Koncerta izrāde veido mūzikas un drāmas telpas Oratorio radošā komanda Reizijas Kalniņas un Ainēra Rubiķa vadībā. Emocionālo un tehniski sarežģīto Imanta Kalniņa mūzikālo partitūru iestudējumā atskaņo orķestra simfonietta Rīga mūziķi, kamerkoras Avesol un nacionālās operas solisti. Kopā ar solistiem daudzu mēģinājumu garumā vērām paši sevi vaļā. Sākot mēģināt un nu, tā kā sastopjoties ar kaut kādām tādām tradicionālām iespējams operas lielajām žestikulācijām, mēs tomēr gājām uz to psiholoģisko iekšējo minimālismu. Mani pārsteidz tas, ka šajā mūzikā ir ne tikai ļoti viņam raksturīgas lietas, dažādas raksturīgas harmonijas vai ritma zīmējumi, bet arī kaut kādas pilnīgi jaunas un nedzirdētas detaļas. Aleksandra Čaka dramatiskā poēma, kas vēsta par 17. Gadsimta vēsturisku epizodu, kuras galvenais varonis Matīs ir konfliktā ar visu pasauli un meklē tajā savu vietu un mīlestību, Imanta Kalniņa redzējumā pārtapusi monumentālā opusā par Rīgu. Man patīk šī Imanta Kalniņa dziesmas estētika, ko viņš ir pielietojis šai operā, jo, manuprāt, tā ir tā pareizā atslēga, kā atslēgt Aleksandru Čaku un viņa dzeju. Tā ir tāda pilsētas romāns vai dziesma estētika, un tas man tiešām likās tā ļoti aizkustinoši un mīļi. Man pietrūka ekspresijas, es brīžam nesapratu, kāpēc nav konflikta. Jo tas ir galvenais izrādē, ir jābūt konfliktam. Imanta Kalniņa mūzika nepievīla, protams, tas bija skaisti. Un tas arī bija galvenais, kas man ļoti aizkustināja. Diemžēl pats komponists savu darbu pirmatskaņojumā klāt nebija, bet savu attieksmi par vēlmi izcelt vērtējumam šo darbu ģimenei gan neslēpa. Man viņš teica, ka mēs esam traki. Nu, viņš teica, ka viņš ir traks. Nu, šodien viņš teica, ka viņš ir traks. Es nē, es zamužam. Jo, es tā kā vīrs saka, tā es daru. Matīs Kausu Bajārs pirmizrāde Liepājā tik uzņemta ar publikas ovācijām. Bet vai šis uzvedums tiks izrādīts vēl kādreiz arī uz citām Latvijas skatuvēm, šobrīd nav zināms. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.